Labdien! Es iztraucēju. Nē. Pusdienlaiks, bet pusdienlaiku var saīsināt. Jā, labi. Es ātri izstāstīšu savu vēlmi, un tad mēs varēsim izdomāt. Varbūt es pirms pierakstos vēlāk, varbūt tagad. Nu, tā doma ir tāda, ka nu, es gribētu vēl vienu tetovējumu. Aha. Jā. Drosmīgi. Nē, es negribētu, bet man liekas, sievieti jūs gados tetovējumu. Nu, beidziet, nebūs pirmais, jā. Man jau ir tur arī tas, bet... Nu, nu, redziet, laikam jau tā ir, kā sāka ar tiem tetovējumiem, tad, kad uztais vienu, tad gribas vēl. Sāca vienu grauz visu dienu. Jā, jā, apmēram tā. Jā, jā. Nu, tā, nē, nu, man prieks. Man arī. Redzēju tādu cilvēku savā priekšā, jo man nāk, ak, Dievs, kas man te nāk, vajadzētu bērndārzā sūtīt, nevis tetovējums taisīt. Vienā laidā, saprot. Izkāp no šūpu un jau enkurs uz plecu un tādā garā. Nu jā. Es droši vien enkurs, nē, man tāda, nu, pirmais. Uz muguras. Nu, beidziet, nu, tas jau būtu šausmīgi banāli. Nē, nē, man drīzāk tādā, nu, teiksim, tādā ļoti jūtīgā, es teiktu, nestandarta droši vien. Zonā. Tam man jāzvan kolēģē šito. Nē, man nē, vienkārši jau. Nē, taču. Nē, jau, nē, jau, nē, nē. Uz sējas, uz sējas. Jā. Es negribu nu, būt nepieklājīgs. Bet jūs skaists sievieti. Paldies, paldies. Eleganti, jā. Nu, jaunība ir bijusi, bet tagad cits laiks. Nu, beidziet. Ne, nekā tikai godīgi. Bet uz sejas tas tāds nopietni lietas. Nu, nu, nav tā, ka es to izdomāju šodien pa ielējot. Jā, tas tāds ilgstoši pieņemts lēmums. Un domāju, ka tā kā neesmu vairs, kā jau jūs teicāt, tajos gados. Tad, jā. Nu, Nu, labi, vajadzētu. Es varu piedāvāt kaut kādus zīmējumus, kaut kādus paraugus. Nē, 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 zināt, ko jūs gribat nē, jau, kas zinu. Ir pa ideja kaut kā. Man vajag saprast, es nevaru tā no balts labs, un kaut kā sāc zīmēt. Man vajag saprast, kas jāzīmē. Es gribu, es saprotu jūs, es gribu, lai jūs saprotat mani, ja, ka man jāzīm, ko es zīmēju, ja, jo es nevaru tā vienkārši izdomāt. Vai atnāt, lūdzu, tagad izdomā, es varu tur uz, elefantu uzzīmēt. Ja, man vajag ideju, ja, pa ko ir runa. Ja. Tā, es vienkārši, es gribu, lai jūs mani saprotat. Ja. Labi, tā kā labi, vajag pateikt, ja, es varu piedāvāt, ir zīmējumi, ja, pieņemsim, ir katalogi, ne, ir ideja, vajag ir vienkārši ideja. Pateikt. Ja. Ir ideja, ir skaidrs, kā, es gribu. Jūs esat klients, es esmu pakalpojums sniedzējis, es gribu, mēs vienkārši gribu, lai mēs saprotam. Es gribu, lai te ir tāda pizza. Apakšā, nu, apakšslānī, protams, nu, tur varbūt sarkans kaut kas, nu, mērce tādā veidā. Bet augšu, es domāju, ka viņa pat principā... Es labprāt zināt, ko jūs lietojat, kundzīt, izklausās baigi labi. Nē, nu, tas ir tāds, nu, kā lai saku... Barbiturāts. Nu, labi, tagad varbūt ne par to, jā. Tātad, tas dalījums varbūt pa vidu. Manas pēc viņai nav jābūt vienādai. Vienā pusē varbūt četru sieru un otrajā pusē tur... Teiksim, nu, vistā runanāsiem, piemēram. Mierīgi, man agaršo havajiet. Labs. Jā, jā, nu. Respektu, žuk, paigi labi. Jā. Varēsiet, ja tad? Es varu teikt vienu lietiņam. Nebūs baigi viegli. Jums vai nav? Abiem. Bet nebūs lēti. Nu, nauda nav problēma. Cik krāsas ņemam? Nu, es domāju... piedāvāju pamatenis. Nu, trīs. Maks, es citādi. Zils dzemdams pie sistēmas un... būs. Jā, nē, nu... Citādi nav, nav runa. Nē, nē, nu, protams, protams, tātad nauda nav problēma. Man jau tagad... Okay. Tagad jau tas vairs es nav. Es eju pēc dezinficēšanās. Klausieties.
Nu. Pica. Jā. Pica. Pica TV. Nā, ziniet, bet... Nu, labi, es neko neprasīju. No kur tad tie pārējie tetelīmi, ja var jautāt? Uz pleca. Ko? Uz pleca. Mm. Un potītes. Pārējās ir hennes. Tā, nu, visi pārējie jūs zināt, ja? Protams, jā. Nav man nekas no jauna jāstāst. Nē, un šito vajadzēs ieskāpt pēc kursinies, saku. Nu jā. Tas reāli. Es vēl prātu izstāstīt, ko es esmu tetovējis, bet es parakstīju tādu ētikas līgumu, kas nevar stāstīt, ko es citiem klientiem tetovēju, bet tur tādas lietas vienkārši darāt. Viss kārtībā, es varbūt nemaz negribu zināt. Bet pica ir pirmo reizi, es tev saku. Es jums saku. Tā. Tagad tā. Jā. Mitrā salveta tā ir jāizbrīdina. Viņš augsts varbūt. Es vienkārši pirms mēs liekam dezinfekciju. Tā kodīs, bet man nav jāstāst, ir jau pieredze, vai ne? Protams, protams. Nē, mierīgi. Es pēc tam pavēdināšu pa starpai. Ai, paldies. Baigi palīdzi, jā. Nu, ko? Ilgais ceļš kāpās, bļēmē. Tā ir laba filma, jā. Nē, man jau patīk, jā. Dažreiz skatīt. Jūs arī klasika interesē. Mērlāk. Pabēdināši. Lūdzu, jā. Vajag pēc pusstundas, vai? Nu, paras daži, kas saka, var ilgāk, daži saka, nevar ilgāk. Un tās kā kuram ir. Un, principā, var jau uztaisīt tā, ka tie peperoni ir ap atstiņām. Labi. Tur tikai ir plānā kāda. Es neņemšu ar adatu, es vienkārši duplicēšu no, nu, no ļenas tā kā. Tas jau nekās. Paga. Tagad jāelpo. Pabēdināsim vēl. Vai. Nu. Prieks, nu, dodiet man nazam dakšiņu, es esmu gatavs ēst, Johaņ. Mīļ prāt, Johaņ. Un kā ir? Tā, kur ir kāds spogulīts, varbūt es varu? Spoguls nav problēma. Spoguls nav problēma. Es pats atlētu mēstras parādīs. Tā. Cik skaisti! Vai! Es ar tā saku, ka spoglī skatu. Nē, jūs nav picas. Ļoti talantīgs mākslinieks, esat tiešām brīnišķīgi. Bet vēl jāpasēž, citādi jāatpūšās. Es tikai, zinu,
Nu, es esmu parakstījis tā kā to ētikas līgumu, ja? Jā. Tā kā es nevienam neteikšu, bet man nenormāli interesē. Jā. Un kāpēc tāda sieviete, tik eleganta, ja? Nu, tāda, vai ne? Jā, interesanti, vai ne? Un kāpēc, nu, jūs saprotiet, tas uz dzīvi ir. Tad ir jāmaina vienkārši tā kā keidžam nost visu. Nē, nu, es jau zinu arī par keidžu, redziet, es jau pati arī. Nu, tas būtu filmā, es, bet... Nē, nu, protams, es jau... Tur jau tā lieta, ka es pati arī esmu saistīta ar kino. Un, nu, par kritiķi strādāju. Un, tas arī šausmīgs stresains darbs, jūs ziniet, tas jau nav gluži tā, ka mājās ieslēdz DVD un noskatās. Tas nozīmē, ka nepārtrauktas prezentācijas, Jā. Nepārtrauktas pirmizrādes, braukšana uz festivāliem, recenzijas. Jā. Jaunie režisori ierauga un uzreiz, proti, tāda nervozitāte cēle. Jā. Nu, protams, viņi skatās, tā dita ir, ditas nav, tad vēl tā grāmata ir iznākusi vispār ārprāts. Ā, nu jā, nu jā, tad... Jā. Tā es atnākšu, viss dita ir, nē, jā, neredz, nē. A, jā, jūs tur sēžat. Es te sēžu. Jā, uz to viens neskatās, jā. Torsu. Jā. Un picu. Jā. Turklāt... Man garšo arī. Un... Un lai, lai tā filma bija brīnišķīga, jūs ziniet. Jā, jā, jā. Jā, jūs redzējāt? Nē. Nu, ko? Nu, tad lai labi nesājās. Nu, paldies, jā. A, ko tagad vispār, ko tagad jāiet, es nezinu. Kas tagad, ko labi rāda tagad? Nu, es atvainojos tā, nu, jā. Kā draugam. Jā, nu, Ļūfan Trīri jau no filmu ļoti slavē. Jā. A tā jaunība, tā ir laba? Ļoti, kā saka, tāda īpatnējai gaumē. Pie kasītes tas samaksās. Jā, paldies.